armijas pārtikas iepirkumā konstatēti būtiski pārkāpumi. Prasības pretendentiem mainītas konkursa laikā. Nav pat noteikts, kādai jābūt uzvarētāja kapacitātei. Un līguma summa ievērojami pārsniedz budžetā atvēlēto. Aizsardzības ministra Ināra Mūrniece sacīja, ka par konkursu var tikai brīnīties, kā tas bijis iespējams. Un plašāk Dāvids Freidenfelds. Saraksts ar pārkāpumiem iepirkumā ir garš. Aizsardzības ministrijā norāda uz šiem. Pretendentiem nebija pat noteikts minimālās prasības, cik transportu vienību un cik noliktavu būtu nepieciešams, lai apkalpotu visu armiju. Kandidātiem nav noteikts prasības par apgrozījumu pēdējos gados. Iepirkumu izsludināja meklējot pārtikas loģistikas uzņēmumu, kas būtībā būtu kā starpnieks starp ēdinātāju un armiju, bet beigās uzvarēs ēdinātājs. Un iespējams pats svarīgākais – līguma summa – 220 miljoni, neatbilst budžetā atvēlētajai summai. Var tikai brīnīties un uzdot jautājumu, kā tas vispār ir bijis iespējams. Šādas naudas nav aizsardzības resursa budžetā, par kādu ir tikts veikts iepirkums. Vienkārši tādas naudas nav. Un tas ir viens no kliedzošākajiem pārkāpumiem, kas tika konstatēts šajā pārbaudē. Un paviršības saraksts iepirkuma prasībās turpinās. Iepirkuma komisija nenodrošināja vienlīdzīgu un nediskriminējošu attieksmi pret visiem konkursa dalībniekiem. Bet kurš ir vainīgs? Uz šo jautājumu atbild izvairīgi. Notiks dienesta pārbaude, un pārbaudes laikā vairākas personas nevarēs turpināt darbu. Vai mēs varam to izpaust šobrīd? Mums bija lūgums to nepaust. Es domāju, ka mēs varam pateikt tik daudz, ka tā ir virkne Nacionālo bruņoto spēku amatpersonu. Bet kā iepriekš ministrijā nepamanīja visuzkrītošāko problēmu – 220 miljonus eiro? Kaut gan skaidrs, ka šādas summas budžetā nemaz nav. Ministrijas valsts sekretārs Jānis Garisons, kurš šajā amatā bija arī, kad ministrs bija Artis Pabriks, norāda, ka šādām lietām netiek pievērsta padziļināta uzmanība. Tā esot iepirkumu komisijas atbildība. Tur jau tā problēma, kad es šo summu 220 miljonus ieraudzīju tikai no medijiem. Iepirkuma plāns paredzēja uz nākamajiem 5 gadiem 8 miljonus. Man nav kristāla bumba, lai es uzzinātu, jo kopumā sistēmā gadā ir aptuveni 200 iepirkumu, un mēs nevaram katram izsekot līdzi. Līguma un iepirkuma komisijas darbības detaļas ministrijā šodien neatklāja. Neizpaustās lūdzas kāda tiesībsargājoša iestāde, skaidro ministrijā. Jautājot, vai iespējamo vainīgo vidū politiska atbildība gulsts uz bijušā ministra Arta Pabrika pleciem, arī atbild izvairīgi, bet nenoliedzoši. Es gribu teikt tā, ka visi materiāli ir nodoti, tai skaitā arī tiesībsargājošajām iestādēm. Artis Pabriks šodien skaidro, ka par pārtikas iepirkuma noris neko nav zinājis, arī līgumu nav redzējis, nec tad, ne tagad. Viņa vērtējumā ministrijas paustais visticamāk ir pārspīlējums ar politiskiem mērķiem. Es domāju, ka ir, viena no problēmām ir tā, ka šeit parādās šie 220 vai 330 miljoni, kas īstenībā ir fake news, tā ir viltu ziņa. Jo nekad par tādu naudu nekas nav bijis pārtikā iepirkts. Es nezinu, kāpēc tas cipars ir tur. Ja es būtu zinājis, es to nebūtu pieļāvis. Un pēdējais, es domāju, ka man negribētos tā domāt, bet es negribētu to saistīt ar lielo skandālu, kas ir ap Helmeņa kungu Rogri, jo ir vienmēr labi novērst uzmanību. Iepirkuma komisijā bija arī Pabrika biroja biedrs. Tas iepriekš radīs aizdomas, ka ministrs tomēr zina, kas komisijā notiek, un iespējams pa to ietekmē. Šādu versiju Pabriks noliedz. Tas, ka kāds no ministra biroja piedalās kādā no komisijām, tā ir ierasta prakse, un tas nav Latvijā aizliegts. Tas arī bija viņa uzdevums veicināt to, lai nav kaut kādas birokrātiskas aizķeršanās. Man viņš nekad nav ziņojis ne par 220 miljoniem, ne par kaut ko citu. Tādas informācijas man nav un nebija. Un vienkārši es neredzu, par ko man būtu jātaisnojis. Tuvāko dienu laikā tiks sākta dienesta pārbaude pret iepirkumā iesaistītajām amatpersonām. Tiks vērtēts arī, ko tagad darīt ar šo līgumu, vai to laust un kādas būtu tam sekas. Aizsardzības ministra Ināra Mūrniece pauž pārliecību, ka līguma juridiskā vērtēšana būs dienu, nevis mēnešu jautājums. Dāvids Frenenfelds, Krišs Kairis, Ivans Milovs un Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.